Šitādi? Visi, tas tā kā es teicu, kad atsitīsies ar dirsu pret... Šitādi? Bet lai tālāk, viņš aizripo. Lai tālāk aizripo. Nē, nu, mums šo puses ir norāv nost. Labi! Kas tas? Viņš ir tur jau. Sapilvai tas? Tas viņš ziemā. Māri! Māri! Māri, paņem dīt! Paņem dīt! Thank you.